Čau, mani sauc Emīlija, un es izlēmu atgriezties YouTube. Un šodien jums pastāstīšu, kāpēc es vispār pazinu YouTube, jo šis ir salīdzinoši īs un garš stāsts atkarībā, kā tu skaties uz to. Bet es mēģināšu to pateikt maksimāli īsi un kodolīgi, un pastāstīt par savām idejām un plāniem priekš šī YouTube kanāla nākotnē. Tāpēc, ka man šķiet, ka daudziem no jums varētu patikt saturs, kuru es plānoju izlikt nākotnē. Tāpēc, ka es neieliku nevienu kadru par to, kur es runāju par saviem plāniem nākotnē šim kanālam. Es radīju saturu par kosmētiku, lifestyle, ikdienu, visādu vlogu, piedzīvojumu, rādīt par savu izdevniecību un vairāk, par ko jūs dzirdēsiet nākamajos kadros. Un vienkārši iedzināties atpakaļ tajā skaistumu un modas pasaulē un storytime-us. Tas ir tas mans nākamais plāns. Tas ir mans plāns šim kanālam. Paldies par uzmanību. Atpakaļ pie Emīlijas šajā video. Kā jūs zinat, es esmu veidojis YouTube saturu un vispār saturu online vairāk kā 7 gadus. Iedomājieties, 7 gadus savas dzīves veidot saturu, kuru kāds skatījās. Un ļoti daudz no šīs satura es veidoju, kas bija ļoti, ļoti jauna. Es nebiju 14 vai 15 vai 16 gadu vecuma, bet man šķiet, ka mans briedums, un tas nav attaisnojums, radās ap 19, 20, 21, 22 gadiem. Es tikai sāku saprast, ko nozīmē dzīvot. Plus man bija ļoti nopietnas mentālas problēmas, ar kurām es esmu kaut kā tikusi galā pēdējā laikā. Vismaz es saprotu, kas ar mani ir. Kāds ir mans problēmas. Vismaz tagad es saprotu, kas ir mana problēma. Jo pirms tam man absolūti nebija nejausmas, un es biju apjukusi, un es nezināju, kur likties un ko darīt. Un es neesmu svēts cilvēks. Absolūti. Es negribu te nevienam teikt, ka es kaut ko mācīju vai kaut ko mēģināju ieskaidrot cilvēkiem, kā ko darīt. Un ļoti daudz cilvēku online vidē uzskata to, ka viņi ir bijuši svētāki vai labāki, un ka viņi var tiesāt vai nosodīt. It īpaši mani. Jā, un viss tas 2020. gadā, 2021. gadā kulminēja līdz tam līmenim, kurā es vairs nevarēju pastāvēt sociālajos tīklos, jo ne jau kritika man traucēja dzīvot, bet man traucēja dzīvot vairāk bezjēdzīga kritika, kurā es nevaru jums paskaidrot tā situāciju, bet es vienkārši jūtos tā, it kā es nekad neko neizrīšu pareizi. Un ka man nav nekāds žēlsirdības pret mani vai par manām kļūdām, un ka man nav tiesību mainīties un mācīties, un ka mani vārdi tiek pārprasti. Un es nemēģinu skatīt kā upurs, jo es absolūti nebija upurs nevienā vietā. Daudz lietas izdarīju pati vēloties viņas, un tajā konkrētajā laika posmā es viņas izdarīju pie pilna sakara un skaidra prāta, bet lielāko daļu es domāju, ka augot un mainoties un arī ar psihiskām nestabilitātēm, kas man ir bijušas, daudz lietas vienkārši šķiet absurdas, ja mēs skatāmies lielā griezumā un lielā stāstā, ja mēs apvelkam visu milzīgo 7 gadu situāciju kopā. Jūs mēģināt neiedzināties detalizēti, jo tad mēs pavadīsim pie šī video vairāk kā stundu. Un es negribu mocīt jūs, un es negribu mocīt sevi. Varbūt kādien es atrastīšu storytimes par kādu no šiem stāstiem, bet pagaidām es redzu to, ka mēs vēlamies šo saīsināt maksimāli īsu. Arī mana vēlme pēc atgriešanās sociālajos tīklos ir tas, ka man vienkārši patika veidot saturu. Tas ir viss. Man patika veidot saturu, man patika veidot online... Es atvienu, esmu skaits. Šāk pasakot čau cilvēkiem. Un mana vēlme un mans prieks veidot saturu vienmēr ir eksistējis. Es dienu veidot saturu vienalga kā. Un es nenožēlēju gan neko no satura kāda, jeb kāda veida satura. Un es zinu, ka es domāju par to cenzorēto saturu. Es tiešām nenožēlēju neko, ko esmu dzīvē darījusi. Es nožēlēju vairāk cilvēku reakciju un uz to, ka viņi nesaprata, ka mums visiem ir brīvība un autonomija darīt, ko mēs gribam ar savu dzīvi. Un nebūt nosodītiem vai kritizētiem par to, bet tas ir cits stāsts. Jebkurā gadījumā es vienmēr mīlēju veidot saturu, es mīlēju veidot TikTokus, es mīlēju veidot smieklīgus video, es mīlēju taisīt storytimes, es mīlēju taisīt jūs intervijām, veidot intervijas, taisīt bildes. Un tas ir kaut kur pēdējā 3 gadu laikā pazudis, un tā rutīna ir izdzisusi, un tā mazā liesmiņa man šeit tiek nedaudz piedzināta ar katru mirkli, jo pēdējā 6 mēnešu laikā es taisīju un strādāju pie savas izdevniecības, radīšanas, kas tie, kas zina, tie, kas zina. Manā YouTube kanālā, kad 2017/2017 gadā man bija savs izdevums, un es viņu atdzīvinu, un drīzumā viņš sāks nākt klājā. Jūs varēsiet atnākt arī uz īstu dzīvu pasākumu. Un tas kaut kā, tā visa situācija man lika padomāt, kāda atšķirība dzīve turpinās. Man nav nevienas dusmas manā dvēselē, ne par ko, kas ir noticis, ne par ko, kas ir pateikts. Es gribu dzīvot tālāk. Es gribu
augt un attīstīties un mācīties šo dzīvi un dzīvot, mēs dzīvojam tikai vienu reizi, kāda atšķirība. Es domāju, ka vislabākais ceļš šobrīd ir vienkārši dzīvot tālāk un veidot saturu vienalga, ko citi teiks, vienalga, ko citi domās. Un būt labākā versija sev tam, kas tu gribi būt, ne tikai priekš sevis, bet priekš citiem cilvēkiem. Un neturēt sevi augstos standartos par to, ka man vajag pakļauties kaut kādiem standartiem, ko es domāju citi cilvēki. Nē, tie ir standarti, kurus es domāju es, mana vide, mani draugi, neturēt svešinieki kaut kur online vidē. Un es esmu ļoti pateicīga par visām iespējām, kas man ir bijis šogad laikā. Un es esmu ļoti priecīga atgriezties un veidot saturu un pastāstīt par to, kā es dzīvoju Maltā, kā es dzīvoju Gruzijā, par savām attiecībām, par savu dzīvi, par visu, kas ir noticis. Un tas arī viss šim video. Es ceru, ka viņš nebija pārāk garš. Es ļoti ceru, kas nezinu, cik minūtes ir šis video. Es tikai redzu fragmentus. Un tiekamies nākamajā video. Un neaizmirst, ka es jūs visus mīlu. Un paldies par iespējām, kuras jums mēs esat devuši. Un es ceru, ka mēs kopā varēsim piecēties par labu saturu manās platformās nākotnē. Un iepazīties atkal, jo esmu pilnīgi cits cilvēks no tā cilvēku, ko es atceroties agrāk. Un es esmu priecīgi iepazīties ar jums atpakaļ.